Re! Viss ēters ir te! Ar dzejnieku Jāni Rokpelni tveicīgā vasaras dienā tiekamies Basteikā un parka koku ēnā. Iemesls tam izdevniecībā Neputns klajā laistais pirmais rakstu sējums dzeja. Tajā apkopot Rokpelņa dzeja, kas tapusi vairāk nekā pusgadsimta garumā, iekļaujot arī jaunāko krājumu ETC. Krājumā var izsakot dzejdara daļradas posmiem sākot no padomiskās agrīnās jaunradas līdz brieduma pavērsienam 90. Es piederu pie tā saucās nepadomju dzejas, kā es to nokristīju, kas attiecās domāt vispār šajās uzspiestējās ideoloģiskās kategorijās – padomju un nepadomju. Ja aizliekas tēmas, seks, reliģija un tālāk nacionāls tēmas un ļoti, ļoti daudz. Ja? Un bija jālietot tā saucamā ezopu valoda. Uz galda, kas atrodas vienā paknē ar palodzi, parasā vāzē, reiz iekļo ēna, ēna no putna, kas laidās gar logu. Putna ēna, neauglīga kā akmens, putna ēna, iegramdējās ūdenī, kas varoja ziedus. Putnēna atdzīvojās pārvērtās putnā, bet aiz logu lidoja putna ēna. Es esmu spējis rakstīt tādās eksistenciālās situācijās, ja? Dramatiskās. Ja? Tāpēc nevēlt Berels man nodēvēja, ka Sviedums ir nepārsūdzams, Rokpelns ir visdrūmākais un igrākais no visiem visu laiku latviešu dzejniekiem. Ja? Sējuma sastādītājs Ivars Štenbergs Rokpeļņa dzeju raksturo kā ilgdzīvotāju, kurā nav izskaistinājumu vai izlikšanās. Jau izrauta mana mēle par izrunāšanos greizu, tak mēnes pļāpīgā šķēle spēja runāt par 10 reizē. Vienalga pa Latviju klīstu, kur izrautās acis rāda, gar žogiem, kur dziedot vistām, cen kaltējis mana āda. Iecerēts izdot arī rakstu otrosējumu, kurā apkopos Jāņa Rokpeļņa prozu un publicistiku. Līga Gaigala un Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.